Sveiciens gada noslēdzošajā mēnesī, decembrī. Šis ir laiks, kad gaidam Ziemassvētkus, esam saticīgāki un sirsnīgāki. Tomēr šoreiz raidījumā Neparastā Vidzeme atskatīsimies uz novembra notikumiem, lai noskaidrotu, kādā veidā Valmieras Romas katoļu baznīcas zvani pilda pulksteņu funkciju, kādus panākumus audējas no Vidzemes iegūšas Ķīnā un ar kādām metodēm Vidzemes augstskolas studenti taupa elektrību un ūdeni. Uzzināsiet arī to, kādēļ latviešiem vairāk vajadzētu lepoties ar saviem nacionālajiem ēdieniem, kā no nākamā gada mainīsies elektroenerģijas tirgus un kādēļ vairāk Valmieras iedzīvotāji palikuši pie saviem iekoptajiem mazdārziņiem. Jau kopš pagājušā gada Valmieras Romas katoļu baznīcā uzstādīts lielais zvans, kurš šogad arī sācis zvanīt. Taču līdzās lielajam zvanam uzstādīts arī baznīcas vecais zvans. Abi šie zvani ikdienā pilda ne tikai savu pamatfunkciju, bet katru dienu no 8. rītā līdz 10. vakarā iezvana arī precīzu pulksteņu laiku. Jau pagājušā rudenī jaunas celtās Romas katoļu baznīcas smailē tika uzcelts zvans, kas visu šo laiku klusējis. Beidzot valmieriešiem ir iespēja jaunā zvana skaņas dzirdēt, jo aizvadītajā nedēļā Valmierā bija ieradušies meisteri no Polijas, kas uzstādījuši modernu zvanīšanas ierīci. Es lūdzu, lai šie speciālisti uztais ne tikai, lai tas zvans zvanītu uz dievkalpojumiem, bet arī būtu kā pulkstens. Tas nozīmē, ka viņam ir, tai sistēmai ir divi tādi virzieni. Viens ir, kad viņš viss tiek iedarbināts un šūpojas un skan, bet otrs ir tad, kad tādi āmuriņi sānā, kas atsitas. Uzkāpjot jaunās baznīcas tornī, skatām paveras divi zvani. Šeit uzstādīts 500 kg smagais zvans, kurš pērn liec Polijā, kā arī vecās baznīcas zvans, kurš liec 1891. Gadā. Abiem zvaniem ir dots arī vārds. Lielo sauc Marija un mazais ir Jēkabiņš. Tā ka Jēkabam ir vēl tāds no iepriekšējām paaudzēm saglabājies tāds vēstījums, ko viņš dara. Viņš saka, ka Dievu es slavēju, ticīgos pulcinu un mirušos apraudu. Blākus zvaniem redzamas sistēma, kas nodrošina to zvanīšanu, jo mūsdienās zvanus ar vīrus palīdzību vairs ieskandina tikai dažās baznīcās. Sistēma ir savienota ar ierīci, kas no satelīta nolasa precīzu laiku un attiecīgajā brīdī veic nepieciešamo sitienu skaitu. Mazākais zvans, viņš zvana ceturkšņus. Tas ir 15 pāri ir vienreiz, pusē ir divreiz, bez 15 ir 3, apiet stunda nosit 4 reizes un tad lielais sit stundas. Bet tas nav 24 stundas diennaktī, viņu var iestādīt no cikiem līdz cikiem. Šobrīd ir iestādīts no 8 rītā līdz 10 vakarā. Valmieras Romas katoļu baznīca ir viena no trim Latvijā, kur baznīca zvani ieskandina precīzu laiku. Arī apkārtējo māju iedzīvotāji jau pamanījuši, kāpēc baznīca zvaniem var noregulēt pulksteni. Nekad tas baznīcas tornis nav bijis, vai neteiksim, tik augstu. Tagad viņš ir augstu. Nu, es gan nedzirdētu, kad baznīcas zvans kādreiz svētdienās vai sestdienās, kad viņiem zvana, kādam traucēt. Tā jau sīmeņos jājauc nost, visapkārt ir. Vai tad? Tā kā netraucē, ja, tur tā zvanīšana? Nē, nu, kas tā mēs vispār citreiz nemaz nedzirdu, pa cik plasmas lūk priekšā. Es domāju, ka viņš ir diezgan vājš. Varētu vēl skaļāk. Dzirdu, ka viņa zvanis katru stundu, bet es tiešām nedzirdu. Mums silta māja, bieza sienas, es neko nedzirdu. Man netraucē. Katoļu baznīcas priesteris uzsver, zvana skaņas ir diezgan maigas, tāpēc tās labi iekļaujas pilsētas vidē. Zvans pieder pie dabiski radīto skaņu grupas. Viņš nav agresīvs, viņš uz nerviem nevar spēlēt. Tie, kas zvanus lej? Mūzikas speciālisti, mūzikas pazinēju un viņi netais kaut kādas buņģas. Palaist un apturēt zvanīšanu var arī ar tālvadības pulti. Modernās sistēmas uzstādīšana nav lēts prieks. Tas izmaksājas aptuveni 3000 latu. Latvijā vienmēr bijuši un ir daudz izcili tautas daļametu meisteri, kuri ar saviem darbiem izceļas uz citu fona. To, ka esam talantīga tauta, pierāda arī nesenie Vidzemes audēju panākumi tālajā izstādē Ķīnā, kura latviešu darbi tika novērtēti ar augstākajām godalgām. Mūsu latviešu tautiskās josts ar saviem rakstiem izrādās var konkurēt pat ar Briseles mežģīnēm.
Tādu atziņu arī sudraba un bronzas godalgas no izstādes Ķīnā atvedušas Vidzemes aušanas darbnīcas vēverīšu saudējas. Starptautiskajā tautas mākslas un kultūras mantojuma izstādē Expo 2013 ar saviem darinājumiem piedalījās 30 valstu pārstāvji. Tā ir vīru kažoka josta, piebalgas vīri, tādas velkojuši ziemā savām ziemas drēbēm. Šī no tūkstošiem sīku perlīšu izšūtā josta ir sudraba godalgas ieguvēja, un izrādās tās autore Māra Krieviņa jostu gatavošanu apgūs pašmācības ceļā. Bet 40 darba gados tapis neviens vien perļu vainags vai josta. Tas ir vaļas prieks, es nekur neesmu pat mācījusies, man nav arī mākslas skolas izglītība. Es esmu pilnīgs un galīgs amatieris. Es visu esmu mācījusies pati. Tikai no muzeju materiāliem, no grāmatām. Vienkārši man to ļoti patīk darīt, un tas ir tāds darbs, kur tiešām sirds stāv klāt. Kad es redzu dziesmu svētku gājienā, kad iet meitenes manas šūtos vainagos, nu, ir prieks skatīties, un kad to skaisti un nes un pareizi protu valkāt, nu, tas ir prieks par to. Jāteic, tas ir visai precīzs, smalks darbs, jo viens josts izšūšanā izmantots tiek no 10 līdz pat 12 tūkstošiem pērlīšu. Šī būs apmēram 3 nedēļas. Josta top ilgi. Tas ir, nu, gandrīz, ir jostas, kas top mēnešu laikā, ir tādas vienkāršākas, ko var šūt, nu, teiksim, pa divām nedēļām. Bet, nu, principā vienā dienā, nu nevairāk kā šādu te kabaliņu var izšūt. Savukārt bronzas godalga rakstainajai Krustpils novada jostai. Tās autore raušana gan nodarbojas tikai 5 gadus, un godalga ir bijis negaidīts pārsteigums. Tās latviešu krāsas tādas izteiktākas. Nezinu, kas viņiem. Es pati brīnos, kad no tik daudz valstīm, 30, kad mana josta tik augstu novērtēta. Neticēju tam. Cik ilgā laikā top šādu jostu? Šādu jostu aud 4 dienas. 4 dienas? Man liekas, ka tur 4 gadi būtu jau. Tas ir tad, kad jau ir visas jau diegi savilkti stelēs kārtībā tikai plika aušana. Konkurence Ķīnas izstādē bija iespaidīga. 30 dalību valsts un arī pati Ķīna. Bet bez ievērības Ķīnā nav palikuši arī citi mūsu meistaru darbi. Latvijas stendā visvairāk uzmanību saistīs Dzintars. Viņi ļoti brīnījās un nevarēja, kā saka, būt pārliecināti, ka tas ir īsts Dzintars, jo viņi tur viņu rīvēja un smaržoja un visādā veidā mēģināja, kā saka, pārbaudīt, vai tas ir vai nav. Un tad, kad viņi to konstatēja, kad tas tā arī tiešām ir, no teiksim, īsts nevis kaut kāda plasmasa, tad viņi izpirka mums gandrīz visu mūsu vitrīnu. Lai arī Ķīna vērtējam kā valsti, kas pasauli pārpludinājas ar lētajiem izstrādājumiem, tomēr mūsu audējām nācies secināt, ka ķīnieši novērtē gan roku darbu, gan materiālu kvalitāti. Aizveduši bijām ekspozīcijai piebalgas lielos lakatus. Viņi tā kā priekš mūsu cilvēkiem, bet nu viņi ietinās tā ritīgi līdz zemei. Mums gan nebija tādi, kad viņu augumiem, teiksim, tie mazie lakati, mums bija tikai 4, ja? Bet viņi arī, tā kā saka, bija ar mieru arī ar tiem lieliem, kuros viņi ietinās tā kā tādā īstā deķī. Ja? Un vēl nedalīta interesi Ķīnā bija par mūsu tautas tarpiem. Vidzemes audējas izstādes laikā bija tērpušās tautas tarpos un ar smaidu atzīst, ka ik brīdi ap viņām bijis pulciņš interesentu, kas visai cītīgi gan fotografējuši, gan centušies aptaustīt. Ķīnā pazust mēs nekādīgi nevarējām, var sakot, Latvijas aizbrauca un parādīja sevi visā krāšņumā, un šie te Ķīnas plašumi, kā es teicu, nav nekas. Un kāpēc šīs viezošanās Ķīna atzīst Vidzemes audējas? Mums ir jāapzinās, ka mums ir vērtības, ar kurām varam iziet pasaulē un arī to pārsteigt. Vidzemes augstskola ir pirmā eko augstskola Latvijā. Un viens no veidiem, kā tā pauž savu zaļo domāšanu, ir akcija Tērē mazāk, maksā mazāk, kuras laikā studenti, kuri dzīvo kopmītnēs, savā starpā sacenšas, lai ietaupītu ūdeni un elektrību, lai noskaidrotu kopīgākās kopmītnes titulu. Arī šogad Vidzemes augstskolā notiek sacensība Tērē mazāk, maksā mazāk. Tās laikā kopmītnēs dzīvojošie studenti cenšas pēc iespējas samazināt ūdens un elektrības patēriņu un panākt, ka viņu dzīvesvieta iegūst taupīgākās kopmītnes titulu. Ideja par sacensību rīkošanu radās pirms 3 gadiem. Mērķis bija censties varbūt studentiem parādīt un iemācīt to, kad ir iespēja arī kojās dzīvot nedaudz vidē draudzīgāk un varbūt ikdienā netērējot tik nenormālos daudzumos ne ūdeni, ne elektrību. Sacensība norisas starp zvejnieku stacijas un Ausaka ielas kopmītnēm un ilgst 6 mēnešus. Par uzvarētājiem kļūst to kopmītņu iedzīvotāji, kuri salīdzinot ar iepriekšējo gadu, uzrādījuši viszemāko ūdens un elektrības patēriņu uz vienu cilvēku.
Kā balvu par uzvaru, vistaupīgāko kopmītņu iemītnieki saņem atlaidi ikmēneši maksai par īri. Studenti labprāt iesaistās rīkotajā sacensībā un uzskata, ka šāda akcija ir nepieciešama. Šī akcija ir ļoti laba, jo tādā ziņā mēs varam iekonomēt naudu, gan iekonomēt naudu augstskolai, un iespējams mums arī uzvarot būs mazākas kojumaksas, kas būs ļoti izdevīgi un labi. Tas liek mums studentiem piedomāt par gan krāna aizgriešanu, gan gaismas izslēgšanu mūsu nevis tikai šobrīd, bet arī mūsu tālākajā dzīvē. Par resursu taupīšanu studenti domā ne tikai akcijas ietveros, bet arī ārpus tās. Taupīt man iemācīja vecāki un īsti tā tur slēgāt gaismas iekšā ārā un laistīties ar ūdeni un īpaši nedomājies. Līdz ar to esmu kaut kā ieaudzināta to darīt un līdz ar to cenšos izslēgt gaismu, ja man nav nepieciešams, vai izmantot tikai nakts lampiņu, ja, nu, teiksim, vai kaut ko palasīt vai tā. Un, nu, ūdens arī līdz ar to, nu, tik, cik ir nepieciešams. Arī augstskola lepojas ar studentu realizēto iniciatīvu uzsverot, ka no akcijas ieguvējs ir ik viens. Mums pat arī, teiksim, nu, piešķirot atlaidi pēdējos divus gadus, varētu teikt, mēs esam budžetā ietaupījuši aizpagājušajā gadā 1800 latiem, šogad ap 700 latiem. Studenti ir saņēmuši atlaidi, kas arī pozitīvi, un tā kā mēs arī esam pirmā eko augstskola Latvijā, tad faktiski tas, ka mēs tērējam resursus mazāk, tas arī ir pozitīvi. Ja. Pagājušajā gadā studenti vistaupīgāk elektrību lietojuši uz Zvejnieku ielā, bet vismazākais ūdens patēriņš uz vienu cilvēku bija stacijas ielas kopmītnēs. Pēc divu gadu rezultātiem mēs esam pamanījuši, ka tiešām studenti ietaupa šos resursus. Un, attiecīgi, tas bija arī pamats, kāpēc mēs rīkojām šajā gadā, jo ja no ietaupītā jau vēl ietaupa, tad ir pamats šādam arī konkursam. Šī sacensība jau kļūs par neatņemamu Vidzemes augstskolas tradīciju, ko iespēja robežās plānot turpināt arī nākotnē. Šķovēti kāposti, grūba putra, rupmaize. Šie ir tikai daži no latviešu virtuves tradicionālajiem ēdieniem. Nereti paši latvieši uzskata, ka šie ēdieni nav nekas īpašs, tomēr viesi no citām valstīm to prot novērtēt. Kādēļ mums pašiem vajadzētu vairāk iemācīties prezentēt latviešu virtuves nacionālos ēdienus? Par to mūsu nākamajā stāstā. Bez Latvijas dābas dziesmas svētkiem tautas mākslas ir vēl kādu jumu, kur gan tā īsti nemākam ciemiņiem pasniegt, un tā ir latviešu virtuve. Latviešu ēdieni. Tagad, Jāni, tik pat daudz ir jālēj alus iekšā. Droši. Nu, maisam, protams. Tā kā 17. Gadsimtā to darījām. Nē, nu, tur ir rakstīts, ka viens pret viens. Seminārā Blomas pagasta viesu mājās Dunas satikušies visu reģionu kulinārā jomā strādājušie lauku saimnieki un uzņēmēji, lai dalītos pieredzē, kā tad galdā celt latviešu ēdienus. Un lielākais pārsteigums ir alus ar pienu. Un tie senči alu ir drupinājuši maizi. Jā, tur maizi drupinājuši. Jā. Iedrupinās to maizi un nejūtīs to izpārstojumu. Nu, nekāda vaina. Rūkts piens. Degustācijai sagatavot gan tradicionāli latviešu ēdienu, gan arī to precepts ar tā teikt jaunu piesitienu. Pie štovērtiem kāpostiem mēs varam uzlikt siera kažoku. Mums būs tādas divas lielas bļodas, viena ar siera kažoku, otra bez siera kažoka. Un tad, lai mūsu saimnieces un pavāri un skolotājs salīdzina, kas ir garšīgāk, kas ir labāk. Mēs neizmantojam jaunās receptes, bet gan mēs vecās receptes papildinām, uzprišinām, modernizējam, bet mēs arī to varam nedarīt. Pirmajā brīdī jau šķiet, vai gan ar īsti latviskiem ēdieniem, putrām, skābiem, kāpostiem, putraim desām, varam pārsteigt cilvēkus, kas baudījuši franču, itāļu un eksotisko zemju ēdienus. Donu saimniece Ilze Briede ir viena no saimniecēm, kas turistiem galdā ceļ visparastākās putras un atzīst, ka nav jābaidās, ka viesi rauks deguns par vienkāršo cienastu. Man pat ganas malkas dāmas zvana pēc tam un prasa, nu kā tu to grūbas biesputru vārī? Nu kad tā, ka mums, es nepārspīlēju, ka mums sestdiena bija ciemiņi, nu ģimene atbrauks ciemos krievu tautības, bet viņi nu ar ļoti, ļoti smalku mašīnu bija, varēja redzēt, ka viņi ir ēduši gan krabjus, gan vispārējo, ja? Bet viņi saka, drīkst mēs to
grūbas biezputru līdzi ieliksim un tos kāpostus, jo tik garšīgus mēs vienkārši nekur neesam ēduši. Un kā dzīs semināra dalībnieki, ir ļoti daudz iespēju, lai popularizētu savu latviešu virtuvi. Ja godīgi, mēs vispār nemākam sev parādīt. Jo izbrauciet Latvijas pilsētas un pasakiet man, kurā pilsētā ir latviešu nacionālais restorāns vai kafejnīca. Nav! Un par to jau es esmu vismaz no 2002. Gadu runāju, bet neviens nesaņemās to darīt. Bet tā virtu, teiksim, mums būtu tāda, mēs varētu ēdienkārši tādu sastādīt, kad būtu. Jā, mums ir senie ēdieni, neteiksim, nacionālie, bet senie ēdieni un mūsdienu ēdienu saliekot kopā mums pilnībā iznāk. Savukārt Latgales pārstāvi ieradušies, lai citus reģionus iepazīstinātu ar savu darbību Eiropas reģionālā kulinārā mantojuma tīklā. Šobrīd Latvija šajā tīklā pārstāv tikai Latgali, tāpēc mudinājums arī citiem reģioniem sekot šim piemēram. Tieši ārzemnieku vidū arī ir lielāka interese nekā varbūt mūsu vietējiem cilvēkam, mūsu vietējiem turistam, jo viņi vairāk ir informēti, jo vairāk šī Eiropas kulinārā mantojuma tīkla websites ir 21 valodā. Un ārzemniekiem ir tiešām lieliska iespēja iepazīties ar tiem piedāvājumiem un arī atrast, tā skaita, arī mūsu reģionu un mūsu uzņēmumus. Šogad var secināt, ka tieši kulinārais mantojums ir pievilinājis visvairāk turistu tieši uz mūsu reģionu. Nevajag kautrēties no tā, nu ko tad es tur tā grūbu biezputru došu? Nu, nē, man tak vajag tur cepešas un nezinu ko. Bet patiesībā mums pašiem ir jāpaceļ galvas un jāpasaka, jā, mums ir tāda biezputra, kāda nevienam citam nav. Jā, nu var dažādi paskatīties. Un es domāju, ka tas ir tas pašvērtējums mums ir jāceļ latviešiem. Un kā uzskata semināra dalībnieki, vispirms jau senie latviešu ēdieni ir jāatgriež ikdienā mūsu pašu galdā. Ar nākamo gadu Latvija oficiāli no ierastās lata valūtas pāries uz eiro. Taču šīs nebūs vienīgās izmaiņas. No aprīļa Latvijā tiks atvērts arī elektroenerģijas tirgus, un katra mājsaimniecība varēs izvēlēties savu izdevīgāko elektrības piegādātāju. Kāpēc par šīm pārmaiņām arvien ir tik maz informācijas, ko noskaidrosim mūsu raidījuma nākamajā stāstā. No nākamā gada 1. aprīļa Latvijā pilnībā tiks atvērts elektroenerģijas tirgus, tādējādi mājsaimniecības varēs pašas izvēlēties sev izdevīgākos elektrības piegādātājus. Tomēr iedzīvotāji atzīst, ka pagaidām par to, kā tas viss notiks un kas būs jādara, ir visai neskaidra informācija. Pat arī lasot tāpat ziņas, lasot internetā, nekur nekas nav izpausts tālāk par to, ka kaut kas būs, bet kas tieši nekas pilnībā nav uzrakstīts. Informācija ļoti maza. Tā jau tikai sakt, jā, nu būs, mainīsies, bet kas konkrēti nāks iekšā, kas nenāks, kā tur viss notiksies, tas jau vēl ir pamāz informācija. Ja dzīvotāji gan arī vērtē, ka diez vai kādas būtisks izmaiņas ir gaidāmas un iespējams, viņi nemaz citu elektrības piegādātāju nemeklēs. Pieres pie šitās kārtības ir. Jā. Jā. Nu, nekā, man nekā citādi pārmaiņa nevaiga. Varbūt citiem vaiga, lūdzu, lai viņi kaut kur iet. Tur ir naudiņi liek no vienas kabatas otrā, un tas ir viss. Pa tiem pašiem vadiem ies elektrību, un nekas jau nemainās. Tā ir tikai naudas darīšana, nekas jau cits tur nav. Elektroenerģijas lietotāji tāpat atzīst, visu izšķirs cena. Turbūt, ka cenas drusciņi mainīsies. Nu, nebūs jau tā, ka viens dos pa 5 latu, otrs dos pa latu. Tā jau nebūs. Nu, starpīt dažu santību noteikti, un tas ir viss. Saka jau varbūt, ka pat dārgāk paliks. Kas tur pa brīdu? Kas tur tagad dārgāks nav? Viss kas? Viss jau ceļās. Tur no tā jau neizbeigs. Skatīsies, kur būs lētāk, tur arī brauksim. Tāpat jau sanāk, ka šitā lielā mājasaimniecība pietiekoši sanāk mēnesī notērēt. Ar visu kopā, kas ir. Pat 400-500 kilovatu mēnesī, nu, tas ir daudz. Un tie saucamie tie tūkstots bija laikam, kas ir tie zemākā cena. Tas ir 2 mēneši, vairāk nav, un gads pārējais tāpat paliek priekšā. Vairāk informācijas iedzīvotājiem par to, ko īsti mājsaimniecībām nozīmēs elektroenerģijas tirgus atvēršana, plānots izplatīt pēc jaunā gada. Ekonomikas ministrijā stāsta, ka šobrīd kopīgi ar uzņēmumu sadales tīkli un citiem partneriem izstrādā komunikācijas plānu. Ir plānots, ka katrai mājsaimniecībai tiks nosūtīta arī vēstule no sadales tīkla, kurā tad būs detalizētāk jau aprakstīta tā procedūra, kas būs jādara. Un, protams, arī mājas lapā tā informācija būs pieejama, un es domāju, arī mediji būs ļoti atsaucīga, un arī tur būs plaša informācija publicēta, tā kā
nevajadzētu būt problēmām ar informācijas pieejamību. Šobrīd arī tiek strādāts pie ministra kabineta noteikumu grozījumiem, kas detalizēti aprakstīs procesu, kādā notiks elektroenerģijas tirgus atvēršana un kāda būs norēķinu kārtība par patērēto elektrību. Tā normatīvā bāze vēl šo tagad rudenī tiks pieņemta, un tad jau no jaunā gada, kad būs pilnīgi viss skaidrs, kas jādara, kādos termiņos jādara, kam jādara, tad arī tiks uzsākta tāda plašāka cilvēka informēšana. Pats galvenais, kas sveiks komunikāciju ar ikvienu mājasēmniecību, būs akcijas sabiedrības atdalsts tīkls. Tā ir akcijas sabiedrība, kas slēdz līgumus arī ar tirgotājiem. Viņas mājas lapā būs pieejama visprecīzākā informācija par visiem tirgotājiem, par soļiem, kas mājasēmniecībai ir jādara, un arī tiem termiņiem, kādos ir kaut kas jādara. Bet uzreiz es gribu piebilst, ka ja cilvēki šajos noteiktajos termiņos neveiks kādas rīcības, viņi bez elektrības nepaliks, jo būs šī pēdējā garantētā piegāde, jeb respektīvi viņi tāpat saņems elektrību no pēdējā piegādātāja. Pēc ekonomikas ministrijas aplēsēm elektrību brīvajā tirgu varēs pirkt ap 850 tūkstošiem mājasaimniecību. Vēl pirms neilga laika šeit atradās vairākas dārza mājiņas un iekopti mazdārziņi, bet šobrīd par šādu faktu esamību liecina viena aiz manis esošā pēdējā būdiņa. Kādai daļa Valmieras iedzīvotāji palika bez saviem mazdārziņiem? Faktu skaidrojumu meklēsim mūsu raidījumu pēdējā stāstā. Vairāki valmierieši ir sašutuši par šobrīd notiekošiem sakopšanas darbiem mazdārziņu teritorijā līdzās Raiņielē pie ziemeļu elektriskiem tīkliem. Lai darbus paveikt iedzīvotājiem, kuri iekopuši sev tur mazdārziņus, tie ir jāatbrīvo no visām savām mantām. Sevišķi sarūktināti ir tie, kuri pēc ražas novākšanas mazdārziņus ir uzrakuši, savaduši mēslas un jau paguvuši šo to iestādīt pavasarī. Tagad tas viss aizies zudumā, jo citas vietas, kur to visu noglabāt un pārstādīt nav. 10 mašīnu jāvlažil! Es atvedu 10 mašīnas kūdz mēslus, 10 mašīnas kūdru. Par šķūnīšu deļiem samaksāja 400 lats un pats to šķūnīti taisīja. Kā tā var rīkoties ar cilvēkiem? Paskatieties, cik te daudz darba ieguldīts. Un tie taču ir veci cilvēki. Tie taču ir cilvēki bez darba un pamatā pārtiek no paša izaudzētā. Mazdārziņa teritorija pieder Valmieras Svētās Īmaņa draudzē, kas tad arī veic šīs teritorijas sakopšanu. Pirms darbu uzsākšanas iedzīvotāji esot brīdināti, ka mazdārziņu viņiem būs jāatbrīvo, tomēr tas nav ticis izdarīts. Mazdārziņa saimnieks stāsta, kā gan to varēja izdarīt, ja paziņojumi par to viņi saņēmuši tikai nedēļu pirms norādītā datuma, kad darbi tiks uzsākti. Nedēļu iepriekš bija tas paziņojums, mani jāizvācās. Es vecs cilvēks, kur es vien nedēļas laikā varu visu aizvest projām. Man tur iestādījis, ja vēl pateiktu agrāk, piemēram, kādā augusta būtu, viņu zeme ir arī viņu. Viņiem ir tiesības viņu ņemt, bet vismaz cilvēcīgi, lai paziņo. Tāpēc stāvveikās, pani to. Mēs pirksim poļu, ābolus, poļu, burkāns, ka mēs paši varam savā zemītē zinām, ko mēs stādām bez ķīmijas. Tas ir ekoloģiski tīri prece, vai zin, jā. Bet mums liek tādu pirkt tur, pirmkārt. Bet tā nav, viņš nav. Citā pēdzēs ir, uzpusiet, lūdzu, stāv. Nu, pa to ir rūras, nu. Pa to mūdaužinī. Pēc tam būsim spiesti ar izstiept roku iet uz pašvaldību un prasīt miltus un putrējumus. Kur te ir loģika? Viņiem tieši vajadzētu cilvēkiem palīdzēt. Man tas nav saprotams. Šobrīd mazdārziņa teritorijā notiek koku un krūmu izāģēšana. Paralēli arī sācelto siltumnīcu un šķūnīšu nojaukšana. Kā skaidro sakopšanas darbu veicēji, plānots, ka šai vietā būs zālājs. Man jau arī atdalītām jūtām sanāk zāģēt tos kokus. Jā, bet ja tas būtu kaut vai vasarā, kaut vai augustā pateikt, saprot, nu tikai bija, tas. Bija teikt, bija. Nu, kāds jums šobrīd ir uzdevums, kas jums te ir jādara? Nu, jājauc tās būdze, laika viss nost. Jāzaģē, vēlāk grib iet ar frēzi pāri, tā es dzirdēju, lai varētu sakopt šo gabalu. Tā kā zālāja. Uzēt zālāja vai nu, kaut ko tādu. Nu. Un ko es esmu secinājis, jūs varbūt to arī pasakāt savā komentārā vai ko. Šeit, teiksim, mūs nosauc par kristiešiem, arī uz mašīnas ir uzrakstīts un tā. Bet palūkojoties apkārt, cik cilvēki ļauni ir, kad viņiem ķerās klāt, viņi šodien pat viens man teica, pienās tik pie manas būdes, tev miltos samalšu. Vispār tāds šausmīgs ļaunums nāk laukā no cilvēkiem.
Ja cilvēki, kas es sapratu, viņi saka, jā, nu, tikai lūdzu atstājiet vēl nenojaukt, teiksim, to vienu būdu, es rītā izvākšu. Nu, sorry, lūdzu, nu. Nu, viņš saka, šodienas netiek, nu, labi, neķersimies klāt tie būdē, nu. Tā kā cilvēku ļaunums ir milzīgs iekšā, kā viņiem pieliek kaut kādu pirkstiņu klāt un Un arī, teiksim, daudz saka, es arī baznīcā, bet tu, teiksim, no tā iekšējās dvēseles, kas cilvēkam ir iekšā, tur nāk tādi dubļi laukā, ka vienkārši iebils klausīties. Valmieras svētās īmaņa draudzes padomē arī norāda par to, ka mazdārziņi ir jāatbrīvo. To saimniekiem esot teikts jau pirms 5 gadiem, kad arī tika lausti līgumi par zemes nomu. Un līdz šim vairs nekādas vienošanās, ne rakstiskas, ne mutiskas nav bijušas, ka viņi var turpināt te saimniekot. Tas viss notiek svešā īpašumā bez īpašnieka atļaujas. Tātad, cik mēs varējām, tik mēs darījām. Nu, ja cilvēki nesaprot, kas ir privāti īpašums, kas ir kaut kādas, es nezinu, nu, tādas tiesiskas attiecības, tad nu, juridisku pamatu viņiem šeit nav atrasties un vēl jau vairāk kaut ko celt vai stādīt, jo nu, mums ir vairāki aizrādījumi, gan mutiski, gan rakstiski, kad draudzes īpašumi ir jāsakopi, un tad mēs kādus 2 gadus jau viņus kopjām. Nu, šis ir palicis tāds pēdējais sāpi bērns. Aizrādījumi no kā? Nu, pamatā pilsētas doma un arī iedzīvotāji. Nu, jūs nu, pastieties apkārt, nu, nav jau nekas tas skaists. Sāk kopt mazdārziņu teritoriju Valmieras svētās īmaņa draudze iecerējusi pēc iespējas tuvākā laikā. No manas puses tas šoreiz arī viss. Lai arī novembris nebija veiksmīgs mēnesis un Latvijas vēsture atstājas melnas lapas puses, tomēr dzīvosim tālāk ar labākiem darbiem un būsim vienoti savās domās. Lai jums skaists svētku gaidīšanas laiks. Tiekamies jau nākamgad!